Re, viss ēters ir te. Halo, tu mani dzirdi? Halo, Karina, protams, ka es tevi dzirdu. Labrīt, skatītāji, vēlreiz. Jā, es esmu devies uz Latvijas televīzijas vestibilu, lai iepazītos ar jaunu dziedātāju, ar jaunu mākslinieci, jaunu dziesminieci. Viņas vārds ir Kristiāna Miller, un viņa jau ir izdevusi savu debijas singlu ar nosaukumu Vēstules. Un šorīt Kristiāna Miller ir pie mums viesos, un viņai līdzās arī viņas radošie skatuves partneri, Rihards Paškaus, Ģirts Eglīts un arī Matīs Bērs. Labrīt visiem! Labrīt, brīnišķīgi, prieks redzēt šorīt pie mums un prieks iepazīties. Ja reiz debijas singls, tad man tas pirmais jautājums, nu kā līdz tai debijai un tam debijas singlam Kristiāna nonāci? Nu, es rakstīju šo dziesmiņu gadus atpakaļ savā istabā, tumsā, un nekad nedomāju, ka kāds to vispār dzirdēs un ka man būs iespēja dot to cilvēkiem. Man arī bija, protams, baila. Kādam ļaut dzirdēt manu mūziku. Un tad es atradu Līnas Garanšas mūzikas studiju, un Līna man ļoti palīdzēja atvērties un uzstāties dažādos koncertos arī ar savu mūziku. Un tā un radās arī Vēstules, un arī ar Vēstulēm mēs uzstājāmies Saldus Saulītē, kurā es uzvarēju ar šo dziesmu. Un tad nu, nākošu, kad man ir arī iespēja Saldus Saulē uzstāties ar savu, pašai ar savu koncertu. Nu redz, kā iznāk no tumsas, iznāk no istabas, iznāk Saulītē, un pastāvies uzreiz ir jau šāds koncerts, tāda iespēja. Nu, kāds ir tās sajūtas, ka tomēr nu, tādā salīdzinoši, kā neilgā laika posmā tik daudz tie secīgi notikumi var arī salikties veiksmīgi? Jā, man šķiet ļoti brīnumaini. Man liekas, ka šis notikums man lika saprast, ka brīnumi notiek. Un varbūt pat ne brīnumi, bet ja tu notici sev un ja tu notici, ka kaut kas ir iespējams un ja tu zini, ko tu vēlies, tad tiešām jā, viss ir iespējams. Un debijas singls sauc Vēstules. Par ko vēstīja šī dziesma? Šī dziesma ir par neizdevušām romantiskām attiecībām un par to, kā mēs citreiz mēdzam meklēt sevi citos cilvēkos un cik tas ir nepareizi, jo tā mūsu būtība, skaistums, spēks ir... To nevar atrast citos cilvēkos, jo tā mūsu liesma ir tikai mūsos pašos. Redz, kā cik interesanti, jā, un tāda patiesa vārda. Arī debijas singls izdots, turpmākie radošie plāni ir jau, teiksim, arī pa citām dziesmām tiek strādāts jau? Jā, jo tiek nesas Saulītē, varbūt. Jā, nu, mēs drīz izdosim arī šai dziesmai mūzikas videoklipu, un tad mums ir bieži mēģinājumi, jā, mēs gatavojamies Saldus Saulei, lai mēs aizpildītu to 40 minūšu programmu ar manām dziesmām. Jā, cītīgi spodrējam dziesmas. Brīnišķīgi, prieks to tiešām dzirdēt, un es arī vēltos radošos plānus un mērķus īstenot, protams. Bet nu tad šobrīd lai skan Vēstules, jā. Paldies. Lūdzu. Būs naktī, būs tumsā, sēžu viena istabā, dziļā klusumā, draugos tukšumā. Iela pilna mašīnām, galvā pilna idejām, kas notiktu, ja sevi mainītu. Galvā man griežas un šauraks paliek sienas, es nesaprotu dažas lietas. Got
sadegā virs sveikā.